interesanta spēle ar basketbolu. Nu, kā es visu mūžu esmu spēlējis basketbolu. Un ir forši vienkārši, nu, tā, kad ir tā kā otra ģimene. Tā, ka tu uzaudz kopā draugi, ceļojumi, var apskatīt visādas valstis. Es arī esmu iegūst izglītību, pateicoties basketbolam. Tā kā, nu, tas ir, jā, daudz iespējas, liels iespējas. Uz pirmkārt, jau basketbols jāizvēlas tikai tāpēc vien, kad es nezinu, vai panākumiem bagātāka sporta spēle vispār ir valstī. Nu, tā tradicionāli tas tā ir izveidojis, tas nav ne mans paaudzes nopelns, tas nāk jau ilgāk. Ja es jau esmu iepriekšējo paaudžu sastrādātā upurs, ka es esmu basketbolā. Nu, es domāju, ka tas tradīcijas, ja, un tik sakārtot jaunotas basketbola sistēma, es domāju, nav neviena sistēma sporta spēlēs. Ja, un, ja vecāki grib, lai viņi bērns būtu visu laiku, kā saka, kaut kādu pieaugušu cilvēku uzmanībā, ja, un lai viņam nebūtu daudz brīvu laika, jo sacensību grafiks mums ir ļoti, ļoti labs un interesants un dažādi nosaukumi. Sacensības notiek visos vecumos un tas aptver visu neiedomājamākos, visu jaunāko vecumu līdz pat 20 gadiem. Ja, es domāju, kad zinot to, cik kaitīgi ietekmi visas šīs tagad nodarbas, visādas spēļzāles un spaisi un dators arī. Ja, tas, es domāju, nu, tie, kas kā tagad būs atraduši savu bērnu uz basketbolu, tie garām neaizšausi.